Šajā rītā debesis daļai aizklāja mākoņi, vējš ir lēns, un dienas laikā arī tas lielākoties saglabāsies lēns. Rīta stundās gaisa temperatūra patreiz lielākoties ir no plus 15 līdz plus 19 grādiem, un dienas laikā termometrs tabiņš pakāpsies līdz 25-29 grādu atzīmē, bet vēsāks būs vienīgi jūras un līča piekrastē. Tur temperatūras svārstīsies ap plus 20 grādiem. Un šodien vietām veidosies gubu lietus mākoņi, kas lokāli atnesīs īslaicīgu lietu, tāpat var izveidoties arī pa kādam negaisa mākonim. Un šobrīd lielāks nokrišņu risks ir gaidāms valsts rietumu un centrālajā daļā. Vējš dienā tātad kopumā lēns, bet negaisa laikā tas var kļūt arī brāzmains. Galvaspilsētā rīts ir silts, mākoņi daļai aizklāja debesis un dienas laikā termometrs tabiņš pakāpsies līdz 26-27 grādu atzīmē un arī vakars būs patīkam silts. Lai arī diena tiek prognozēta sausa, pastāv arī neliels riska galvaspilsētu var skart kāds lietus mākonis. Turpmākajās dienās arī laiks joprojām saglabāsies silts kā naktīs, tā arī dienās, bet brīvdienās augstākā gaisa temperatūra ir gaidām tieši austrumu Latvijā. Vējš joprojām lēns un sagaidīsim arī nokrišņus sestdien vietām, galvenokārt valsts rietumu un centrālajā daļā, bet svētdien jau plašākā teritorijā varētu sagaidīt lietu, ko pavada arī pērkona negaiss. Un prognozes liecina, ka silts laiks turpināsies arī